Re, viss ēters ir te! Inflācija joprojām saglabājas augsta un dažās preču un pakalpojumu grupās cenas turpina augt. Vismaz tā tas bijis novembrī, liecina centrālās statistikas pārvaldes dati. Bet attiecībā pret oktobri vidējais patēriņa cenu līmenis pieaudzis nedaudz vairāk par procentu. Savukārt, salīdzinot ar pērnā gada novembri, par 21,8%. Plašāk stāsta Krišs Kairis. Ik mēnesi centrālā statistikas pārvalde publicē patēriņa cenas, kas mēra inflāciju. Nu jau vairākus mēnešus pēc kārtas Latvijā patēriņa cenas attiecībā pret to pašu mēnesi iepriekšējā gadā pārsnieguši 20%. Tostarp novembrī, kurā patēriņa cenu līmenis pieaudzis pat par te 22%, mērot pret pērnā gada novembri. Mēnešu laikā visvairāk ir pieauguši cenas pārtikas produktiem bezalkoholiskiem dzērieniem. Faktiski tas arī lielā mērā ir mēneša inflācijas virzītāju spēks. Otrajā vietā joprojām ir ar mājokli saistīts preces un pakalpojumi. Un trešajā vietā šobrīd vairs nav transporta izdevumi, nu tie ir atkrituši daudz zemāk, teiksim, pēc ietekmes. Trešajā vietā ir dažādas preces un pakalpojumi, kuriem, teiksim, piemēram, ietilpst dažādas higiēnas preces un skaistumkopšanas līdzekļi. CSP norāda, ka pēdējā gada laikā cenas ir pieaugušas apmēram 88% preču un pakalpojumu. Atsevišķos segmentos cenu pieaugumu iedzīvotāji izjūt vairāk nekā citos. Pārtika un vēlreiz pārtika, jā. Viss ir vienkārši ceļās katru dienu, jā. Man visvairāk tomēr ietekmē cenas kapšana par medicīniskajiem pakalpojumiem, medicīniskajiem precem, medikamentiem. Noteikti maize. Var redzēt to, ka maize ir agrāk vislētākā, kaut tie pašā maksimā bija 10 centi, tad tagad pie 50 centiem to noteikti var ieraudzīt. Un, protams, par apkuri, bet tas jau bija sagaidāms, tāpēc ir atlikta nauda, klausījāmies to, ko mums valdība teica, bet jā, noteikti maize apkura, jā, tas. Nu, es izteikti esmu pamanījis, ka mani mīļākie pelmeņi ir dārgāki, no 3 eiro uz 4,59 un saldējums. Lai gan cenās tas iespējams neparādīsies, tuvākajos mēnešos inflācijas ietekmi cilvēki varētu sākt izjust vēl izteiktāk, uzskata Latvijas Universitātes biznesa vadības un ekonomikas fakultātes dekāns Gundars Bērziņš. Cilvēki izjutīs tieši rēķinus par saistībā ar mājokli, kas saistīta ar apkuri, kas varētu būtiski ietekmēt vēl lielāku inflāciju tieši dēļ jauniem apkurs rēķiniem. Eksperta prognozes liecina, ka Latvijā nākamā gada pirmajā pusē inflācija varētu sākt mazināties. Tas būs ciešā veidā sasaistīts ar bezdarba līmeni, kas šobrīd valstī ir zems. Jebkurā gadījumā inflācija visticamāk būs liels izaicinājums Latvijas ekonomikai arī nākamgad. Krišs Kairis, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.